biedrība Robežu Garkalnes partnerība aktīvi darbojas novada teritorijās kopš 2014. Gada. Tā veiksmīgi ir apguvusi līdera aktivitāšu pieejamo finansējumu Robežu un Garkalnes novadā. Šobrīd biedrība meklē sadarbības iespējas ārpus Latvijas robežām. Katru gadu vietējās rīcības grupas, arī tāda kā mēs, Robežu Garkalnes partnerība, dodas apmaiņas vizītēs un apmeklē lielākas konferences un sadarbības pasākumus ārpus Latvijas robežām. Un caur šiem pasākumiem mēs meklējam sadarbības partnerus, lai veicinātu sadarbību gan izglītības kultūras jomā, gan arī uzņēmēju darbībā. Un vienā no šādiem pasākumiem mums bija iespēja satikt gruzīnu kolēģus, un tā mēs nonācām līdz kaut kādiem pirmajiem pasākumiem kopīgiem. Projekta atbalsts līderi vietējai attīstībai ietveros, Garkalnē viesojās Hasbegi vietējās rīcības grupas pārstāvi no Gruzijas. Šī projekta mērķis ir pilnveidot un attīstīt turismu iespējas Latvijā, Gruzijā un iespējams vēl kādā valstī. Tas viss atkarīgs no vietējo grupu iniciatīvas, jo šis projekts vēl ir attīstības stadijā. Mēs atbraucām, lai iegūtu jaunas iespējas mūsu vietējai rīcības grupai. Mēs meklējam sadarbības partnerus, kuriem ir pieredze, kā darboties vietējā reģiona attīstībai. Mūsu organizācija pirmoreiz ir Latvijā. Un mēs ceram, ka šī sadarbība būs veiksmīga abām pusēm. Un mums būs labs rezultāts, ka nākamreiz tiksimies, lai dalītos ar viedokļiem. Robežu Garkalnes partnerība iepazīstināja ar biedrības aktivitātēm gan prezentāciju veidā, gan arī nelielā ekskursijā pa novadu, apmeklējot un daloties pieredzē par jau realizētajiem projektiem, kā arī apspriežot iespējamos sadarbības virzienus. Gruzīnu draugi saka, ka viņiem aktuāli ekoloģiskie jautājumi, ja, kur mums, teiksim, ir Garkalnē, mums ir ekoklase, ja, kas ir ļoti labi uzsākuši šīs savas aktivitātes, ja, tad mums ir sportisti, jo kā Gruzijā ir spēcīga regbija komanda, un mūsu upsciem arī vesels regbija centrs, kur mēs jau tulīt būsim, ja, tad ir mūsu kolektīvi, kultūras kolektīvi, ja, ir skolnieki, jaunieši, vasaras nomets, tā tālāk, nu kāpēc ne, nu mēģināsim, tāpēc, ka kā reiz šīs Gruzijas novads Kazbeki ir ļoti skaists, ja, 90% no turistiem, kas ierodas Gruzijā, apmeklē arī šo vietu, jo tāpēc, ka tur ir kalnu apvids, kas arī priekš mūsu Latvijas iedzīvotājiem būtu ļoti skaists, un mēģināsim. Šāda veida starptautiskās sadarbības projektiem ir 100% līdzfinansējums no Eiropas Savienības, gan Eiropas Savienības valstīm savā starpā, gan arī Eiropas kandidātu valstīm. Projekta apstiprināšanas gadījumā sadarbība notiks starp 4 vietējās rīcības grupām no Latvijas. Zana Zemniece, Didzis Pučs, TV Spektrs.